Re, viss ēters ir te! Pagājušajā ziemā par ietvju netīrīšanu Rīgā tika sākti vairāki simti pārkāpumu lietu. Privātpersonai administratīvais sots varēja sasniegt 350 eiro. Šogad Rīgā ir jauna kārtība, kas paredz netīrītās ietves uzkops pašvaldību un vēlāk izrakstīs rēķinu. Tomēr ķibeles ir aizvien. Par to plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Rīgas domas saistošie noteikumi paredz, ka par ietvju uzturēšanu atbildīgs pieguļošās zemes namīpašnieks. Attīrīšana no sniega jāveic vismaz 50% platumā no kopējā gājēju ietves platuma. Attīrītais platums nedrīkst būt mazāks par 1,5 metru. Ietvēm jābūt tīrām katru dienu līdz 8:00 rītā, un, ja nepieciešams, jāatkārto periodiski visas dienas garumā. Šajās dienās, kad daudz puteņo, tīru ietvi redzējis vien retais no uzrunātajiem Rīgas iedzīvotājiem. Slikti, ka netīra. Es jau divas reizes esmu lauzusi rokas. Vienu reizi šo roku, citā reizē otru. Un kas vēl atliek? Abas kājas salaust. Cilvēkam ir grūti paiet līdz pieturai no šitajām mājām. Neviens netīra ne trotuārus. Šodien redzēju tikai vienu lielu mašīnu pa Valdiķi ielu. Un tas ir prieks, kaut viena mašīna brauc. Katra pašvaldība pati nosaka, kā un cik bieži jātīra ietves. Šogad galvaspilsētā gan darbu sāk jauna ieltīrīšanas kārtība. Pagājušajā sezonā par netīrītu ietvi Rīgā varēja sodīt ar administratīvo sodu līdz 350 eiro. Praksē sods bija ap 70 eiro. Šogad gan namīpašnieki vairs netiek sodīti. Ja konstatēts, ka ietve netīrīta, īpašniekam tiek dotas 3 stundas, lai to notīrītu. Ja tas netiek izdarīts, pašvaldība izdara to pati un pēc tam īpašniekam nosūta rēķina par darbiem. Šajās dienās tas īstenots 23 gadījumos, stāsta Rīgas pilsētas izpildu direktora padomnieks. Grūti nodrošināt tīras arī tās ietves, par kurām atbildīga pašvaldība. Papildus problēmas ir radījis pakalpojumu sniedzējs, ar ko ir noslēgts tā kā līgums par šī darba veikšanu. Pēc šīs nedēļas tā kā ir secināts, ka izpildītāji jaudas nav pietiekamas. No uzdotā darba viņi izpilda mazāk kā 50%, attiecīgi piemērosim līgumsodus. Ja nebūs uzlabojumi, tad darbināsim iekšā līguma laušanas procedūru un slēgsim līgumu ar nākamā pretendenta. Par netīrītām ietvēm iespējams ziņot apkaimju iedzīvotāju centram, zvanot 80 800. Šodien kļuvis zināms, ka Rīgā izveidotas 3 sniega izvešanas vietas. Dāvids Frenerfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.